gadsimtiem ilgojas. Man bija dzīvē sapni saust kaut ko tādu mierīgu, nu tādu lina pelēkumā vai baltumā. Labdien, cienījamā Latvijas izglītības un zinātnes ministre, godātie profesori, cienījamās dāmas, godātie kungi, mīļie draugi. Šodien notiek šīs grāmatas atvēršana. Tad es gribētu vispirms atvērt tiešām šo grāmatu un nolasīt dažus, vienkārši tikai dažus teikumus no Ingas grāmatas, un tad mēs dosim vārdu arī citiem. Šajā pētnieciskajā darbā tika apvienoti sasniegumi tekstila, ķīmijas, mikrobioloģijas, mehānikas un biomedicīnas nozarēs. Iegūtie rezultāti ir svarīgi ne tikai tekstila tehnoloģiju jomā, kā jauna veida pavedieni, bet arī ķīmijā, kā dzintara sadalīšanas sastāvdaļās, materiālu zinātnē, kā jauni kompozīti materiāli, un biomedicīnā, kā dzintara iedarbības mehānismi uz šūnām un audiem. Bet ne tikai. Dzintara diega ietekme ir veidojušies, kā Inga saka, dažādi klāstē. Tie ir ne tikai dizaineri, tie ir ne tikai tekstilu mākslinieki, tie ir ne tikai biznesmeņi. Tās ir darba vietas cilvēkiem, tie ir jauni produkti, tie ir jauni eksporta tirgi. Un manuprāt, tas ir tikai pirmais solis. Un šita grāmata darba ne tikai mana, bet liela kolektīva, visa kolektīva, kas strādā, protams, mūsu zinātņu ministrija augstākā izglītības, mūsu direktora biomateriālu un biomehānikas institūta, prorektora dienesta, zinātņu prorektora dienesta. Un, protams, dažādi zinātnieki, kas strādā kopā ar mani uz laboratoriju. Vadoties no tādas iedvesmas, faktiski sastādīju visu programmu dzintara ādarei, kur arī pats galvenais bija saprast to, kas dzintars īstenībā ir, un saprast to, ka zināmā mērā dzintars ir tikai tāda līdzība tam, kā mēs domājam par sevi, par kultūru, par ļoti daudzām lietām mūsu dzīvē. Man šķiet, ka šī grāmata ir liela vērtība, un tas darbs, ko jūs esat darījusi, arī tieši šai kontekstā, īpaši situācijās, kad tik daudz tiek runāts par to, ka inovācijas ir nepieciešamas, bet jautājums ir, cik bieži mēs dzirdam par labajām iecerēm un labajiem darbiem, kas notiek Latvijā. Un jūsu darbs ir, nu, tāds dzīves, taustāms, patīkams. Da, šīs inovācijas nenāk tik viegli, un man liekas, ka jūs esat tas piemērs, kam citi var sekot, rādot, kādā veidā zināšana augļus, un jūs esat izcili zinātnieks, to apliecina tās balvas, kas līdz šim ir saņemts pasaules līmeņi, kā šos augļus var pārvērst tālāk reālā lietojumā, taustāmās lietās. Inga bija tā, kas mācēja no materiālu, kas ir radies miljoniem gadu atpakaļ, dabūt ārā kaut ko tādu, kas līdz tam nebija. Bet es gribētu novēlēt, lai Inga saglabā to enerģiju, kādu viņai ir bijusi par tiem laikiem, kad mēs kopā taisījām Latvijas izgatavotāju mājaslapu, un lai ir tās, kā Knētkungs minēja, lai saglabājās tās caursišanas spējas. Mēs šeit runājam par renesansu, mēs runājam par veciem dzintara ceļiem, bet es zinu, ka Inga ir, protams, Latvijas prece 2014. gadā, bet noteikti mēs viņai palīdzēsim, viņa pat to ļoti brīnišķīgi darīs, viņa būs un jau ir Latvijas brands. Bet man te ir prieks arī, kad mēs šodien šo pasākumu svinām tad, kad svinām kopā ar šo skaisto Rīga 2014 kultūras galvaspilsētas notikumu, jo zinātne un kultūra kopā, un tas ir spēks. Cilvēks, kurš nevar apstāties, Inga, novēl tev tikpat daudz enerģijas, jā, un tikpat daudz patīkam sadarbības partneris, jā, kurie grib vēlās sadarboties ar tev, jo Instagram. Grāmatas autori arī bija brīnišķīga un ir joprojām brīnišķīga, jo pagājuši gadu izveidotā ekspozīcija muzejā būs apskatāma vēl divus nākamos gadus.
Un vairāk kā 20 studenti vairākas dienas intensīvi kopā ar Ingu strādāja pie tā, kādā veidā varētu būt šis pavediens vai materiāli radīt no šī pavediena introducēt jaunos produktos. Tekstila mākslas pārstāstā ļoti lepna, lepnāk par gleznotāju, jo ir izdomāta būtībā, ja gleznotāja ir tās te krāses, tad tas varētu būt viens tonis, tad tekstila mākslā tā ir radīta tāda tā kā vēl viena pat netverama lieta, kas ir salīdzinājumā ar gleznotāju, nu, bet kaut kas unikāls. Un es domāju, ka tas ir dubults spēks, un tas, ko arī ir 2014 ir, kā lai saka, izvirzījušo zinātnes un mākslas savienību. Un tā pirmā ekspozīcija tiešām bija Romā, Etrusku muzejā, un tā savienoja visu publiku. Ja zināt, ja jūs varētu iedomāties, cik tur bija daudz cilvēku. Tad man bija tā, ka jāievēl telpa, divas dienas jādomā. Un es biju vienas priekšā, nu, bez mazai atteicu, ka tas mēnešu laikā sagatavot šāda līmeņa grāmatu un iespiest, un vienlaicīgi iet tulkošana, redakcijas darbs, korektūra, un vēl vairāk kā 300 grafiki jāpārzīmē un tabulas. Tas, godīgi sakot, bija nu, tik tiešām godīgs pārbaudījums mūsu kompānijai, bet parafrazējot par tekstu, nu, kā var nesolīt, man jāsaka, nu, kā var atteikt, un kā var atteikt cilvēkam, kas ir tāds sirsnīgi to darbi veic. Tas ir papildinājums kolēģiem teiktiem, ka doktore Ingaļa Šenko prot pārliecināt, prot iedvesmot, un mēs dažkārt mazgulējām tajā. Bet jebkurā gadījumā mums ir prieks, ka mēs varējām palīdzēt viņai veidot vizuālo materiālu, kas daudzkārt noder. Un arī vienu no šīm filmām paraudējām, Zintar Diego audējām, piedalījās Lielbritānijā amatieru filmu skatījām, ja kaut trīs zvaigznes. Mums ir, lai jūs atcerties, mums tā kā četras dienas, un mums bija attaisa tāds kadrs, ir, kad maz bērns par jūra basām krājām skriem, vasaras vīts, vienīgais tas ir decembris, jā. Novembra beigas. Un tad no tās filmēs ir tāda maz kā poviņa. Jā, lai tik var atcerēt, tas mums rako dāvi. Viss tām ekspedīcijām, kas brauc. Ja būs Ingu vienmēr jāņem līdzi, ja tiešām izcilcerības. Un tas, ka mēs visi bijām sociālo zinātņu pārstāvju, viens tāds dabas zinātnieks, viņš var iedot tādu apjausmu par lietu pasauli, ka, nu, jautājumi ir lieti. Ja mēs kaut ko nesaprotam par lietu pasauli, tad Ingu vienkārši pastāja blokciņā kaut ko pareitina, un pēc piecām minūtēm atbildi par jebkuru jautājumu. Jā, vai teikt, ka mēs esam tie nobūti. Mums nobūda tas, šī materiāla, teiksim, tas senums, tās viņa īpašības, un cilvēkam pats dārgākais ir laikam viņa veselība. Kā mums laikam nobūt galvenokārt tā doma par to, ka šis materiāls var nest cilvēkam veselību, var nest pilnvērtīgāku dzīvi. Šiem dzimtardiegiem un sadarbībās ar mūsu tehnologiem un vienāpniekiem ir tapis vēl viens dzēriens, kas arī starptautiskās izstādēs būs atzinība, un kura procesā ražošanas un filtrācijas tiek izmantots arī šīs pats dzintara pavadienas. Mēs nākotnē arī plānojam sadarboties ar Ingu un izmantot viņas lieliskās inovācijas santehnikas ražošanā. Kur mums sastāv, produktu sastāvā mēs esam iekļāvuši arī daļu no dzintara dieva produktiem, teiksim tā. Un savā ikdienā strādājot kopā ar šiem produktiem, gan kā tīri kā ražotāji, kā menedžeriem, kā arī kā dziedniecei. Man ir liels prieks Latvijā nest tālāk Ingas vārdu ar viņas produktu. Liels paldies manai ģimenei, tāpēc, ka viņi neredzi mani mājas. Viņi tikai zvana man un gaidīt, kur tu esi. Es viņam teicu, es mājas. Kur mājas? Laboratorijā mājas pa svētdienam, pa sestdienam un, protams, manam dēlam. Juris konsul, profesionālis juris konsuls, man dēls Vadims Liešenka, kas strādā jurist, šoferis, palik persona un citi un citi. Visam dāma, nu nāciet šī. Nu, Vadim, nu. Ir pateikti, mazie paldies noteikti būs pavisam personīgi un ar buču zvaigu,
bet es Vita Timermana Moru, vakar vadītā Cinta Rāderes kuratore un vienkārši, es ceru, Ingas draudzene. Arī Ingas, pēc Ingas lūguma aicinu jūs uzkavēties arī šajā pašā telpā, lai nobaudītu ne tikai tādas nelielas gardumas un arī vīna glāzi un arī ambervotku, bet arī īpašu tortu. Masu medijos izskanēja doma, ka Dzintaram ir maģiskas spējas, un mēs to arī paši zinām jau no vēstures, kad kontakts ar Dzintaru dzērienam, gan tējai, gan citiem dzērieniem piedod kaut ko īpašu. Viena lieta, protams, ir šī tas maģiskais spēks, kas ir Dzintaram, otra lieta, ka praktiski iekļaujot viņu filtrā, tomēr var panākt arī zinām garšas uzlabošanos zinām efektu. Amber Gold degvīnu arī startautiskos konkursos, un ir jau arī pirmās godalgas un atzinības arī par inovācijām, jo nu, mūsu protielisks zinātnieku un ražotāju sadarbības piemērs Latviju var, vai ne? Inga, pastāstiet par savus grāmatas prezentāciju. Šodien mūsu lielā svinība, mums ir Dzintara grāmata, Dzintara ceļš nākamā pasaulē, atklāšanas ceremonija un ļoti daudz viesi, kā no Zinātņu akadēmija, no Rīgas Tehniskā universitāte, profesori no Rīgas Tehniskā universitāte, kā arī no Strādiņa universitāte. Un tie, kam tieši interesanti Dzintars, un tie, kas izmanto dzintaru, gan dzintara pavadieni, gan pulveris, gan vannas izgatavošana. Nu, ceru, ka būs vanna, vēl nav, es neredzēju vannu. Un šodien mums ir ļoti silta atmosfēra. Visiem vot šeit atrodas tie, kam tieši interesanti dzintars, mūsu bagatība, un ka nes šitu kultūru dzintara pasaulē. Man liekas, ka mēs sasnieguši rezultātu, un mums ir ko darīt tālāk. Šī grāmata ir ļoti īpaša, un tā ir ļoti būtiska saistība ar Rīgas kā Eiropas kultūras galvaspilsētas programmu. Jo patiesībā zinātniece Inga Ļašenko ierosināja mūs padomāt savādāk par dzintaru. Jūs šodien piedalāties grāmatas prezentācijā, un grāmatas nosaukums ir Dzintara ceļš, tieši tāpat arī kā filma nosaucās. Kādu jūs ar to esat ielikuši šai grāmatai? Nu, gandrīzai otrā lapa ir mans darbs. Teiksim, un es aužu ar dzintara pavadienu, es aužu gobelēnus, un tagad šie mani darbi, jāsaka, mūsu kopā ar Ingu austie darbi ceļo pa visu pasauli. Tas ir saistīts ar dzintaru vai vispār kā no zinātnieces? Nē, mēs domājam par tā kā dzintaru izmantot tieši kā pamatmateriālu vānu liešanā. Patreiz tas būs eksperimentāls projekts, mēs mēģināsim, testēsim, jo ir ļoti daudz momenti, kas ir jāatrisina tīri no tehniskā viedokļa, bet nu, es domāju, ka varbūt pavisam drīz jūs ieraudzīsiet kaut ko pilnīgi jaunu, un es domāju, pasaulē tas vēl nav sastapts, ja? Un es tieši sadarbībā ar Ingu tas dotu vēl zinātnisko pievienoto vērtību. Izzināt, kas ir tas, kas tieši iedarbojās tādā mūsu vēlamā veidā, lai varbūt tad arī preparatīvi tīrāks varētu būt kāds savienojums un tad varētu taisīt tos preparāts ar mērķtiecīgu un jau ar mērķi arī zināt, kas ir, teiksim, genotipā genomā ir tas mērķis, uz ko iedarbojas. Bet es no vienas puses, bet man gribas tomēr to ar mākslu saistīt. Daudz ko var izzināt, bet lai paliek arī noslēpums tas, kas
ko, kas zinātnē varbūt nepakļausies, lai ir vēl ko pētīt, bet lai tas ir arī baudai. Un sievietēm, kā jau teicu, un krēlēm, un brošām, un citām, jo skaistums, nu, tas, kas palīdz mums dzīvot.